Labvakar, TV skatītāji, raidījumā 24/7. Kopīgi strādājot un sadarbojoties, rodas labākas idejas un interesantāki risinājumi. Par to ir pārliecināta Latvijas-Igaunijas un Igaunijas-Krievijas pārrobežu sadarbības programma pārstāve. Lai atskatītos kopīgi paveikto un atzīmētu Eiropas sadarbības dienu, norisinājās zaļā visuma ceļojums. Par to, kas ir zaļais visums nākamajā sižetā. Zaļā visuma ceļojums ir ceļojums gan pa dažādām Latvijas un Igaunijas vietām, gan dažādu izstrādāto projektu iepazīšanā. Tas ir veids, kā šogad Eiropas sadarbības dienu atzīmēja Latvijas, Igaunijas un Igaunijas-Krievijas pārrobežu sadarbības programmu ietvaros. Eiropas Savienībā saprot, ka Savienības valsts ir ļoti dažādas. Un lai šo dažādību tā kā mazināt vai dot cilvēkiem iespēju sadarboties, ir programmas, jeb kā to sauc, instrumenti, pārrobežu sadarbības programmas. Gan iekšējai, gan ārējai pārrobežu sadarbībai. 21. septembris ir Eiropas sadarbības diena, kad svin visā Eiropā un pat arī ārpus Eiropas sadarbību. Jo kopā strādājot var izdarīt vairāk, labāk, interesantāk. Un tas ir tas, ko mēs esam pamanījuši, ka cilvēki tiešām labprāt strādā kopā. Un kopā šogad arī tika atzīmēta Eiropas sadarbības diena. Tartu observatorijā Igaunijā pulcējot ciemiņus gan no Latvijas, gan Igaunijas. Zaļā visuma ceļojuma dalībnieki no Rīgas ceļā uz Igauniju apskatīja poligonu Daibe, dabas un tehnoloģiju parku Urda. Tāpat bija viesi arī no Alūksnes puses, un viņi apskatīja Veistārtu, jeb atkritumu mākslas izstādi Igaunijā. Lai parādītu to, ka ne tikai projektos cilvēks strādā pāri robežā, pasākums tiek organizēts kopīgi. Igaunijas Krievijas un Igaunijas Latvijas programmu mēs kopīgi organizējam. Un šogad mēs vairāk tā kā šo pasākumu veidojam kā vidē draudzīgu, akcentējot tos projektus, kas strādā vidas jautājumos. Šī gada Eiropas sadarbības dienas sauklis ir Eiropa, tas esi tu. Tāpēc arī, nedaudz spēlējoties ar vārdiem, tāpēc nosaukums zaļā visuma ceļojums. Proti, skaidrojot, ka ik viens cilvēks ir daļa no visuma. Savukārt, izceļot tieši vides tēmas, tāpēc zaļais visums. Un tam simboliski arī pasākuma norises vieta – Tartu observatorija. Tā ir ļoti aktuāla tēma – vides izglītība, klimata pārmaiņas un resursu taupīšana. Šī arī ir lieliski iespēja par to runāt. Mūsu projekta arī parāda, ka arī ar salīdzinoši nelielām izmaksām var panākt daudz un sasniegt lielu auditoriju. It īpaši jauniešus, liekot viņiem domāt citādāk par atkritumiem, to samazināšanu vai atkārtot izmantošanu, lai taupītu dabas resursus. Piemēram, Igaunijas-Krievijas programma pārstāvēja projekts Domāsim zaļi, kā arī projekts par vides apmācībām skolās. Savukārt Latvijas-Igaunijas programma pārstāvēja projekts Zaļie publiskie pasākumi, kas aicināja pārdomāt tieši lielāku pasākumu rīkotāju iespējas samazināt atkritumu daudzumu. Šim aicinājumam novērot arī atsaucība, kā rezultātā dažādos pasākumos gan Latvijā, gan Igaunijā tika izmantotas citas alternatīvas, piemēram, vienreiz lietojamajiem traukiem. Tāpat ir projekti, kas iespējams lika pārdomāt savu dzīvesveidu katram. Piemēram, ar testa palīdzību varēja noskaidrot savu zaļuma pakāpi un praktiski izmēģināt dažādus energoefektīvus risinājumus, kas tapuši pārrobežu programmu ietvaros. Mēs strādājam pārrobežu programmās un esam šādu programmu entuziasti un uzskatām, ka viss top labāks, ja to veido kopīgi, jo tādā veidā var izveidot gudrāku, lielāku un piemērotāku projektu. Tas nav tikai veids, kā savest kopā cilvēkus un likt viņiem sadarboties, bet tā ir arī iespēja tam, ko dara pievienot papildu vērtību, veidojot to gudrāku, izmantojot dažādu cilvēku un kultūru pieredzi. Tas arī to veidos pieejamāku plašākām auditorijām un vērtīgāku. Atzīmējot Eiropas sadarbības dienu Tartu observatorijā, šim notikumam par godu atklāja arī instalāciju, kas simboliski izskatās pēc raķetes. Tiesa, tā nav vienkārši instalācija, bet arī, ja tā varētu teikt, pārrobežu sadarbība, jo to veidojas latviešu mākslinieks, bet izstādīta Igaunijā. Arī atbilstoši tēmai instalācija ir tapus no atkritumiem. Līdz ar to no kādam citam nevajadzīga atkrituma tapis mākslas objekts, kas nu visiem būs apskatāms Tartu observatorijā. Ilanda Bražinska, Mārtiņš Balka, Vidzemes televīzija.
Brāļi Aps no Ropažu novada uzsākuši zivjaudzētavas biznesu. Komplekss atrodas Ropažu novada Villasmužā, Dišcēdrās. Ielūkoties, kā komplekss izskatās no iekšs un kā aizsākās ideja par šo biznesu, skaidroja Vidzemes televīzijas kolēģi. Zivjaudzētā mēs saskārāmies pirmo reizi ar domu vispār par zivjaudzēšanu, kad 6 gadus apakaļ. Ar šī vecvectēva zemes. Un mēs sākām domāt, ko vispār var darīt. Te bija mešs līdzīgi, tā kā viss apkārt ir mešs. Un tad solīt pa solītim, meklējot informāciju, tiekoties ar dažādiem cilvēkiem, mēs satikām somu kolēģus, kuriem ir 30 un 40 gadu pieredze, gan praktiskā pieredze zivju audzētavu veidošanā, un arī otram kolēģim viņš bija pasniedzējis Somijas universitātē tieši akvakultūrā. Un tad mēs solīti pa solītim sapratām, ka ir jābūt augšā šāda zivjaudzētāja, ka tur ir potenciāls. Es saprotu, ka mūsdienās varbūt ne visi raujās ar kaut kur ārpus ofisa strādāt ar rokām fizisku darbu, vēl netīru darbu, vēl ar zivīm ņemties un ar zivju ķidāšanu, bet mēs redzējām tajā visā pavisam noteikti lielu perspektīvu. Un jau šobrīd es varētu teikt, ka izvēle bija pareiza. Mēs nevienu brīdi neesam nožēlojuši to, ka mēs izvēlējāmies kaut ko tādu darīt, audzēt zivis. Un patiesībā es pat vismaz pa sevi varu teikt, ka es uz dienu, katru dienu braucu uz darbu kā uz svētkiem. Man patīk tas, ko es daru. Un es redzu, ka tā perspektīva un tas gala produkts, ko mēs varēsim nodrošināt patērētājiem un pircējiem, ir tas, ko es pats gribētu sev vienmēr. Nevis tā, ka vienkārši kaut ko ātri uztaisīt un pārdot, bet labākais, ko mēs varam sev dot, saviem bērniem dot, ja mēs izglītībā vēl varam vietējā skolā cilvēkiem bērniem palīdzēt iemācīties vairāk kaut ko no fizikas, no ķīmijas, no bioloģijas, mēs būsim tikai laimīgi. Brāļi atklāja, ka pirms biznesa uzsākšanas esot daudz konsultējušies ar zivju speciālistiem, tostarp arī ārzemēs. Liela atbalsta esot devis lauka atbalsta finansējums. Lauris Apsis atklāja, ka laba biznesa veiksmes atslēga ir laba komanda, darba un atbildības sadalīšana. Ja mēs visi būtu atbildīgi par visu tā, es viņu sācu par kolektīvo bezatbildību. Nezinu, no kā prasīt atbildību. Respektīvi, kaut kas uz zivīm notiekās, es no Helma varu prasīt atbildību. Savukārt, ja nebūs pārdošana, tad Helmas no manis var prasīt atbildību. Bet ja nopietni, tad jā, tad atbilde ir komandā. Laba komanda, kas viens otru saprot no pusvārda, no vārda, bet ir šī atbildības sadalība un sadalīta, un attiecīgi mēs varam ļoti diezgan tādā straujā tempā virzīties uz priekšu. Jautāju brāļiem, kāpēc zīvis, bet ne piemēram vistas, cūkas vai kādi citi dzīvnieki. Brāļi atbild smejoties, ka tiešām nezinot. Es nezinu, kāpēc zīvis, bet es esmu priecīgs par to, ka darbs birojā ir ticis aizvietots ar darbu svaigā gaisā. Un kustībā vienreiz mēs ieslēdzām soļu skaitītāju telefonu aplikācijā, izrādījās, mēs kilometriem dienā noejam. Man jau pusdienas laikā, man saka, es sasniedzu dienas normu, jā, tā kā tas skartībā. Ir, un tas ļoti priecē, un naktī ir labs miegs, un nav par ko sūdzēties tādā ziņā. Jā. Nu, tas, kas mums bija tāds izaicinošs jautājums, bija tas, ka Latvijā vairāk ir mēģinājumi bijuši taisīt recirkulācijas sistēmas, bet man ir grūti komentēt, es neesmu viņās īsti bijis, bet tas ražošanas apjoms, kas tiek nodrošināts, ir diezgan niecīgs recirkulācijas sistēmās, ja viņas ir šīs recirkulācijas sistēmas. Tas, ko mēs savukārt ar Helmu esam runājuši, ka atkal mēs runājam visu laiku par to, ka mēs augstākā labuma produkts, augstākā, pieksim, tā atbildīga pieeja lietām, ko mēs daram, tad, es gribētu teikt, ka mēs gribam uzlikt latiņu recirkulācijas sistēmām Latvijā. Kā mēs gribētu, kā mēs redzam, kā to uzņēmējdarbību vajadzētu veikt. Ja mēs esam tikai priecīgi, ja būs vēl kāds uzņēmums, kas kaut ko līdzīgi darīs. Jo tas tirgus, kas ir apkārt mums, Centrāla Eiropa, Ziemeļa Eiropa, Skandināvijas valstis, viņš ir milzīgs. Ne mēs, ne vēl trīs tādas kompānijas, kā mēs nespēsim nodrošināt to pieprasījumu. Tāpēc, ja mēs varam gudri attīstīt un darboties tajā vidē, kurā mēs dzīvojam, ūdens kvalitāte, salīdzinoši reti apdzīvota teritorijas, gaisa temperatūra, šī te salīdzinoši vēsā gada laiki, priekš šādiem projektiem tas ir ekscelenti.
Es esmu daudz runājis ar vairākiem cilvēkiem, ka īstenībā latvieši mēs diezgan reti novērtējam to, kas mums ir. Super tīrs gaiss, super tīrs ūdens, zaļa daba. Tas ir, ar to ir jāsadzīvo un jāmāk būt daļa no tā visa. Tad es domāju, ka mēs varēsim būt veiksmīgi. Paula Apsīte, Mārtiņš Balka, Vidzemes televīzija. Tas būs iegums gan vietējiem uzņēmējiem, gan privātmā iedzīvotājiem. Tā Saldsgrīvā vērtē uzsākto transporta ielas rekonstrukciju. Šī nelielā iela ved uz ostas teritoriju, kur atrodas vairāk lielie Saldsgrīvas uzņēmumi. Un runājot par ielu remontiem, tad beidzot zaļā gaisma ir arī Via Baltica šosejas posmam, kas ved caur Saldsgrīvai. Līdz šim tas ir palicis vienīgais nerekonstruētais šīs starptautiskā ceļa posms. Savu nosaukumu transporta šī nepārāk lielā iela Saldsgrīvā attaisno pilnībā, jo smagais transports uz ražotnēm te kursē ikdien un līdz ar to radot lielu noslodzi. Ostas tur ir brīvais vilnis, tur ir buņģiņu cehs saucamais, un, kur ražo nu, tās buņģis, konzervu buņģis. Bija vienkārši izbraukts, asfalts izlausts drausmīgajiem bedrem, mašīnas tiek lausts, smagā tehnika iet pāri, viss viņš vibrē. Viss kratas, nu, tas ceļš vienkārši bija jau nu, avārijas stāvoklī. Jau bija ļoti bedīgā stāvoklī, vidusdaļā tur stāvēja peļķes, bija viss slapš, nebija novadītu lietas ūdeņi. Tad, principā, tiek veikts pilnīgs ceļa pārbūve, izbūvēta jauna lietas kanalizācijas sistēma, ūdeņi novadīti. Tā kā, nu, būs pavisam savādāk, kā bija līdz šim. Līdz ar remonta darbiem iela iegūs nevien kvalitatīvu segumu, bet arī būs ietves gājējiem, un līdz ar to ieguvēji būs arī šeienas privātmāja iedzīvotāji. Tas ir atbalsts vietējiem uzņēmējiem, un ne tikai, arī te mēs redzam, kad apkārt arī ielas malās ir privātmājas, tiek sakārtotas arī ietves, izbūvētas iebrauktuves īpašumos, tā kā arī vietējiem iedzīvotājiem arī vairs nebūs jāklausās tajā troksnī, ka brauc pa bedrēm, sitās automašīnām tur detaļas pa zemi, tas izteikti, nu, tiks varētu teikt, aizmirsts. Šīs ielas remonta darbam ir piesaistīts Eiropas naudas finansējums, tas ir vairāk gadu laikā izcīnīts šis te finansējums, un, protams, ir pašvaldības līdzfinansējums. Runājot par ielām, tad saldsgrīviešu ikdien ir prasta arī sadzīvot ar smagā transporta plūsmu cauri pilsētai, jo to šķērso Via Baltica posms. Nu, paliek pa daudz bies. Kā saka, tas ceļš paliek pa šauri priekš šito lielo mašīnu plūsmu, kas tagad notiek. Viņš laika bojējies viņš. Ir ceļš ir te pie benzintanka. Tās fūras iebrauc, ja? Jā. Nu, šausmīgi, es te pat ir godrusiņu puķītis tāpat pa brītiņam, ja? Un te vienā gabalā iet, vispār vienā gabalā, es nezinu, tas tā vajadzētu kādu apvedceļu noteikt kaut kur. Paskatiet, visu laiku pilnīgi ar gandrīz tā kā stopkas, jāsaka, veidojās. Un izbrauc arī, jā, te, kur pietrūkst, tāpat tas pastāvīgi, jo kaut ko uzremontē, bet nu tā. Tagad jau ir reāla cerība, ka šo Via Baltica ceļa posmu, kas ved cauri pilsētai, arī gaida nopietna rekonstrukcijas darbi. Iebraucot Saldsgrīvā, beidzās nesen izbūvētais A1 ceļa posms. Šis posms pilsētā ir nodots pašvaldības pāraudzībā, bet tas joprojām ir TNT tīkla autoceļš, kuram ir nozīmīga kvalitāte un visas drošības prasības. Šobrīd tiek izstrādāts būvprojekts, to viņi tiks pabeigts, un šajā gadā ir paredzēts arī izsludināt iepirkumu uz būvniecību. Saldsgrīvieši noteikti šeit būs ieguvēji, jo mēs arī jau sistemātiski veicām tikai nelielas darbiņas ap šo ceļu, zinādami, ka būs šī rekonstrukcija, nevis lai sabūvētu skaisti pirms vēlēšanām un cilvēku priecētu, zinot, ka tur sanāra daudz infrastruktūras nāksies pārbūvēt un nojaukt. Saldsgrīvieši iegūs daudz, daudz ērtāku satiksmi, jo ceļš tiks paplašināts un būs nobrauktuvēs, krustojumi pārkārtoti, apgaismojumi, gājēju ietves savestas kārtībā, būs
arī nodalošā josola upes kreisajā krastā, kas nodalīs satiksmi. Tā kā faktiski noteikti iedzīvotāji būs ieguvēji. Bet runājot par apvedceļu, tad šo kā iespējamo risinājumu satiksmes plūsmai Salsgrīvas novada pašvaldībā gan vērtē piesardzīgi. Šobrīd tas varētu būt diezgan liels risks uzņēmējdarbībai, pakalpojumu sfēras sniegšanai. Un līdz ar Rail Baltica izbūvi Eiropas Savienība liek akcentu uz kuģu un dzelzceļa pārvadājumiem, līdz ar to un loģistika varētu pateikt to, ka smagais transports samazināsies. Salacgrīvas galvenās ielas šosejas Via Baltica ceļa posmu rekonstrukcijas darbi, ja raiti veiksies iepirkuma procedūra un atļaus laika apstākļi, varētu sākties jau šogad. Mobilā aprūpe mājās un tam speciāli aprīkotas automašīnas tehniskie palīgi līdzekļi un pieredzes apmaiņa. Tie ir iegūmi, kas iegūti Latvijas-Lietuvas pārobežas sadarbības programmas kopīgi veidotajā projektā – vecumdienas komfortā. Tā mērķis ir veicināt vecāku gadgājumu cilvēku sociālo iekļaušanu un pienācīgas vecumdienas. Projekts tuvojas tā noslēgumam un šonadēļ Rēzeknē aizdīt noslēdzošā konference. Par to un plašāk par pašu projektu turpinājumā. Latvijas-Lietuvas pārobežas sadarbības programmas projekts Aging in Comfort jeb vecumdienas komfortā sācies 2018. Gada pavasarī. Tā mērķis ir uzlabot sociālo pakalpojumu kvalitāti, ir īpaši vecāka gada gājuma cilvēkiem. Šonedēļ Rēzeknē norisinājās projekta noslēdzošā konference. Tās laikā projekta partneri atskatījās uz paveikto, spriežot, ka projekta mērķis ir sasniegts. Eiropa strauji noveco arī Latvija un Lietuva, un šī problēma ir ļoti aktuāla. Arī, protams, pirms projekta tad mēs apkopojām statistiku, un tā izrādījās ļoti līdzīga gan Latvijas, gan Lietuvas pašvaldībās 30% no mūsu, teiksim, iedzīvotājiem ir vecumā virs 60 gadiem. Un nu, tad jāmeklē, jādomā par tiem risinājumiem, ko varam darīt. Un viens no, protams, tā ir aktīva novecošana, meklēt tos modeļus, kā mēs varam aktīvi novecot. Tāpat projekta laikā tika meklēti risinājumi tam, kā saglabāt iespēju senioriem dzīvot pašiem savās mājās. Lai to nodrošinātu, projekta ietvaros iegādāti 4 specializētie transporta līdzekļi senioru aprūpei mājās. Tagad šāds pakalpojums pieejams Daugavpils un Rēzeknes novados, kā arī Utenas un Molētas rajonos Lietuvā. Kā mums skaidro Rēzeknes novada sociālajā dienestā, vajadzība pēc šādas automašīnas bija liela. Līdz šim sociālajiem darbiniekam ceļš līdz aprūpējamajam bija jāveic kājām ar velosipēdu vai sabiedrisko transportu, kas prasīja ilgu laiku, un tādā gadījumā viens darbinieks varēja aprūpēt vienu, divus cilvēkus dienā. Taču nu, jaunais busiņš to krietni atvieglos. Mūsu busiņš ir aprīkots ar stiprinājumiem ratiņkrēsliem. Tātad cilvēku ar ratiņkrēslu mēs varam nogādāt busiņā iekšā un pārvest tur, kur viņam vajag. Mēs esam busiņu aprīkojuši ar šīm specializētajām nestuvēm, ar visām drošības jostām, ar vispārējo. Tā ka mums vairs nav problēmas no jebkuras viencētas paņemt šo gulošo cilvēku stacionāru nogādāt vai arī pretējā virzienā no stacionāru uz mājām vai uz aprūpes iestādi. Nu, protams, mēs esam padomājuši arī par to par sēdvietām, lai viņu skaits būtu pietiekams. Ja mums nav jāved cilvēki ratiņkrēslos un gulošie, tad mēs varam pārvietot seniorus arī tāpat aizvest. Viņiem ir speciāli kāpslītes, lai viņi varētu iekāpt autobusiņā. Attiecīgi cilvēkus var aizvest nevien pie ārsta, bet arī uz dienas centru. Tie atrodas katrā pagastā, un tā ir vieta, kur seniori var nevien izmantot dažādus pakalpojumus, piemēram, izmantot dušu vai veļas mašīnu, bet arī satikties ar citiem novada senioriem. Rēzeknes novada pašvaldībā norāda, ka šāda speciāli aprīkota automašīna bija ļoti nepieciešama. Taču atrast tik lielu finansējumu pašiem ļoti grūti, tāpēc īpaši novērtē šo projektu. Mūsu novads ir liels novads, un 25 pagasti. Tas ir viens no lielākajiem novadiem Latvijā. Ja, un reizē ar tie pakalpojumu sniegšana sociālo un ekseiskajā aprūpē cilvēkus ar vecāku gājuma cilvēkus un cilvēku, kuriem kustības pārvietošanas problēmas, tas bija apgrūtinoši šogad un vispār līdz šim. Ja, un tas bija arī tas, ka tas izmaksā ļoti dārgi mūsu sociālajiem dienestam. Un tā kā šis autobusiņš mums tagad ir tā
tāds kā atspēriens visām lietām, kā saka, lai mēs varētu labāk veikt šo sociālo pakalpojumu. Ja Rēzeknes novadā uzsvars tiek likts uz senioru socializēšanu un došanos uz dienas centriem, tad citos projekta sadarbības partneru novados plāno, kā to nodrošināt tuvāk dzīves vietai. Piemēram, aprūpes busiņā, ko iegādājies Daugavpils novads, ir mazāk sēdvietu, savukārt ir izvietota duša, veļas mašīna un podologa krāsls. Daugavpils novadā lēš, ka šāda aprūpe mājās ir nepieciešama apmēram 150 cilvēkiem. Mēs esam iesākuši jau pagājušo nedēļu strādāt, iesākuši veiksmīgi šo pakalpojumu sniegt, un jūs pat nevarat iedomāties, kāds cilvēks ir priecīgs un laimīgs, ka ar viņu runā, strādā, darbojas, palīdz viņam ikdienas darbos. Tā ir lielākā laime sociālajiem darbiniekiem redzēt, kāda ir atdeve starp klientu un sociālo darbinieku. Pēc pirmajām vizītēm arī var spriest par to, kā šo pakalpojumu attīstīt. Piemēram, jau šobrīd tiek saņemti zvani no cilvēkiem ārzemēs, kas interesējas par šādu pakalpojumu pieejamību viņu vecākiem vai vecvecākiem novadā. Pašlaik vienā brigādē darbojas trīs cilvēki. Viņi palīdz aprūpēt senioru, palīdz mājas darbos. Nu pat arī novērojuši, ka šobrīd laukos akās trūkst ūdens. Līdz ar to tiek atvests arī tas. Vecākiem cilvēkiem tas vēl ir kaut kas jauns, interesants, bet ir arī tādi, kurus tas nedaudz biedē, bet citi sagaida ar prieku, lūdz kaut ko palīdzēt, un mēs esam priecīgi palīdzēt. Pašlaik jau ļoti gaida, jā, mēs jau bijam pie tādiem jau trešā reize, un tā sagaidā ar prieku. Paldies, ka atbraucat, paldies, pateicīgi ļoti. Pārobežu projekta ietvaros partneri no Latvijas arī smēlās pieredzi no kaimiņiem Lietuvā. Arī viņiem šī projekta ietvaros divos novados ir iegādātas aprīkotas automašīnas, bet viņiem tās nomaina jau esošās automašīnas. Līdz ar to pieredze cilvēku aprūpē mājās ir lielāka nekā Latvijā. Ar šo automašīnu mēs strādājam kopš jūnija, bet vispār šādu pakalpojumu mūs novadā sniedzam jau vairākus gadus. 2003. Gadā es pati sāku strādāt sociālajā dienestā, bet tad jau šāds pakalpojums bija. Jaunā mašīna mūsu iedzīvotājiem ļoti patīk. Iepriekšējā automašīnā bija augsti, šeit ir silti, komfortabli, ļoti patīk. Līdztekus projekta laikā iegādātajām automašīnām sociālie darbinieki devās mācību braucienā uz Falunas reģionu Zviedrijā, lai smeltos Ziemeļvalstu pieredzi. Tāpat notika brigāžu speciālistu apmācības, lai varētu nodrošināt pienācīgas vecumdienas vecāka gadagājuma novadu iedzīvotājiem. Ar šo vēstu arī noslēdzam raidījumu, lai jums izdevusies jaunā darba nedēļa un tiksimies jau nākamsvētdien.